Potermans. Potermans ir kuģa gars, ko nav iespējams satikt aci pret aci, taču šad un tad var to sadzirdēt. Kuģis bija uzsācis tālu jūras braucienu. Jau labu laiku jūrnieki saklausīja klauvēšanu, taču klauvētāju neviens tā arī neatrada. Vakarā sacēlās brangs vējš, un stūrmanis izdzirdēja kādu saucam: "Es vairs ilgāk nespēju turēt, laižu vaļā!" Stūrmanis neatbildēja uz šo saucienu, un kam tad viņš būtu atbildējis? Saucējs pats nebija nekur pamanāms. Pēc ilgāka brīža atkal kāds sauca: "Es vairs ilgāk nespēju noturēt, laižu vaļā!" Stūrmanis apkārt skatīdamies un nevienu neredzēdams, neatbildēja arī šoreiz. Tikai pēc trešās reizes viņš sauca pretīm: "Nu, lai tad vaļā, ja jau vairāk nespēja turēt." Tūdaļ atskanēja briesmīga dimdoņa un dārdoņa. Masts ar visām burām pārstiepās pār kuģa klāju. Tikai tad kuģinieki attapās, ka saucējs bijis pats Potermans. Masts jau sen būtu nolūzis, jo koks, no kā tas gatavots, bija sācis pūt. Potermans bija pielicis visus savus spēkus mastu turot, taču stiprais vējš bija par viņu spēcīgāks. Jūrnieki allaž ticēja, ka katram kuģim ir savs Potermans, kas palīdz gan kuģim, gan ļaudīm uz tā. Tiklīdz sāk būvēt jaunu kuģi, tūdaļ tajā iemitinās arī labsirdīgais kuģa gars Potermans. Potermans palīdz. Tas atgadījās Atlantijas okeānā. Bija tumša nakts. Kuģis buroja pa kapteiņa noteikto kursu. Pēkšņi pie stūrmaņa kāds pienāca, kas tumsā varen līdzinājās botsmanim un lika mainīt kuģa kursu. Nedaudz apdomādams, stūrmanis nolēma kursu nemainīt. Lai ir tāds, kā noteica kapteinis. Tas, kas man lika kursu mainīt, varbūt nemaz nebija botsmans. Pēc brītiņa parādījās tas pats vīrs. Uzšaudams stūrmanim pa ausi, viņš dusmojās: "Kāpēc tu nedarīji tā, kā es liku?" Stūrmanis sāka saukt kapteini. Ātri atsteidzies, kapteinis taujāja, kas noticis. Stūrmanis arī ņēmās skaidrot. Pirms brīža pie manis pienāca vīrs, kas līdzinājās botsmanim, un lika vadīt kuģi pa jaunu kursu. Taču es turpināju kapteiņa norādīto kursu. Vīrs atgriezās, mani nolamāja un vēl iekaustīja par pavēles nepildīšanu. Kapteinis tūdaļ lika pacelt botsmani un stingri tam noprasīja, vai tas ir līdzis stūrmanim kursu mainīt. Izrādījās, ka botsmanis visu laiku bijis savā kājītē. Nedaudz apdomājies, kapteinis deva jaunas norādījumus. Tev deva jaunu kursu, tad pie tā arī turies. Varbūt tur kaut kas ir. Kurķis burāja līdz rītam, kad jūrnieki ūdenī pamanīja laivu ar cilvēkiem. Drīz vien laivā esošie cilvēki nokļuva uz klāja. Izrādījās, ka viņu kuģis gājis bojā jau pirms 7 dienām. Bez ēdamā un dzeramā ļaudis bija pārmocījušies un zaudējuši cerību izdzīvot. Tikai tagad jūrnieki saprata, ka pats nogrimušā kuģa Potermans, rādīdams jaunu kursu, izglāba slīkstošos ļaudis.